Alors si la raison, est-ce que t'es les énormes Spakus et Kouan, Chambon ou Nas. Vienu dienu būtu manā ādā, šitais repaks atkal izdarīja pāri kādam. Tu nepaviltu vietas, kas ir manā prātā, mani dēmoni atkal iznāca no krātiņa ārā. Reizēm jūtu to, ka temperaments man ir Tyson. Mamutē Evandera aus sirdī jūti to, ka nevajag sirī tev no iPhone. Man prātā Muhamedā balss. Vīri nestādās priekšā, viņiem vienā. Smīn, ka dabūs tie iekšās līdz norāja pagal. Nesaprot tiešām tiem piftiem pa Brīnies viņos tik tiešām, kad citos no jā Piedod arī sev, ja kādam izdarīju pār Izdarīju pār Nevienam uz šī zemes nav balts pār Uz šī zemes nav balts pār Realtāte tev tie ir tavi vārdi Realtāte tie ir tavi vārdi Kā teica Louis Lennox, parād, ko tu māki Kā teica, Es atkal sasit kādam seju negribēju, bet tu izprovocēji, meitenais tik nevajadzēji. Es visu dzīvi daudz seju negribēju, bet tu kompromitēji, izlabot to nevarēji. Kā dabūt prātā to līmeni būda, nepateiks neko, bet es redzu, ko tu jūti. Šī ir brigaderes līmeņa lūga, savu veiksmi rocs, kad tu pieņem savas kļūdas. Basārka no paklāja drosmīgi ļaudis, un ringā kāpju, lai es istu vietu zem saules. Sarkan balts mastāvo, tiem ir pauti, un zinu kādu, kurš pa dzīvi iet kā laula. Piedod arī sev, ja kādam izdarīju pār Izdarīju pār Nevienam uz šī zemes nav balts pār Uz šī zemes nav balts pār Realtāte tev tie ir tavi vārdi Realtāte tie ir tavi vārdi Kā teica Louis Lennox, parād, ko tu māki Kā teica, parād, ko tu māki Kura komanda būs labāk sagatavota Un kurš uzvarēs, uzzināsim pavisam drīz Un tagad būs pats interesantāks Skatītāji, tiekamies ar jums finālu tiešraidē.